Kozmēns, Herbe, Maksis, Kaļa, Māris, Brunis, Ricis, Riča. Viņi ir sportpanka orķestris, Rīta, Stienis. Mēs tevi izaicinām! Profesionālu treneru vadībā apgūt veselīgas dienas sākumu. Katru darba dienu 8:00 no rīta vingro kopā ar sportpanka orķestri Rīta Rosmē ar Rīta Stienī. Stiepjam kaklu, jau gatavojamies dejošanas, iesildīšanās pa labi. Pa kreisī nedaudz noliecam, tikai nedaudz. Jūs tikko pamodaties, jums ir jāiesildās vēl nedaudz. Māči elpojam. Ļoti labi, paskatamies pa labi. Mugura ir taisna, pāturam nedaudz un pa kreisi. Vēlreiz. Un pēdējo reizi pa kreisi ejam pusaplis uz priekšu. Un uz otro pusi. Un vēlreiz. Un pēdējā reize. Un sākam ar pleci. Abi pleci iet pa apli atpakaļ. Galvenais atceramies, mēs atbrīvojamies. Mēs iesildamies un noskaņojamies labai dienai un uz priekšu. Strādājam ar muguru, mēģinām darīt to visu elastīgi. Aiziet uz priekšu. 5, 4, 3, 2, 1. Un pa vienu. Atpakaļ uz priekšu. Atpakaļ uz priekšu. Atpakaļ uz priekšu. Atpakaļ uz priekšu. Vēl 5 reizes. Mači, vēl 4. Vēl 3. Vēl 2. Pēdējā un pa vienai. Atpakaļ. Malačī. Un uz priekšu. Ļoti smuki, malači. Vēl nedaudz. Un pa vienai uz priekšu un uzreiz atpakaļ. Uz priekšu un atpakaļ. Uz priekšu un atpakaļ. Uz priekšu. Mainam rokas. 1, 2, 3. 4, 5, un vēlreiz abas, 5, 4, 3, tikai pleci vēl, tikai pleci, 2, un kopā ar gurniem uz priekšu, atpakaļ, uz priekšu, atpakaļ, uz priekšu, maleči elpojam, atbrīvojam muguru, atbrīvojam, nesasprindzinām muguru, 3, 2, 1, maleči, uz augšu pleci. Pārstiepjam plecus, klausamies uz augšu pa vienu. Viens, turam. Divi, turam. Tikai pleci augšā. Turam. Viens un atri. Viens, divi, viens, divi, viens, divi. Ļoti labi. Pleci iet. Pleci. Viens, divi, viens, divi, viens, divi, viens. Turam, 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 turam. Ļoti labi, malači. Galvenais atceraties, katrs smāk dejot, tikai galvenais atbrīvoties. Sajūtam savu ķermeni un elpojam. Malači, uz priekšu, atpakaļ, pa labi, pa kreisi. Uz priekšu, atpakaļ, pa labi, pa kreisi. Super, vēl nedaudz. Pa labi, pa kreisi. Vēl, vēl, vēl. Un gatavi ātri. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Mana komanda cīnās. Super, malači. Galvenais smaidam. Vēl. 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 Un improvizācija. Dejojam, kā kurš grib aiziet. Vēl. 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 Un atkal visi kopā. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Super. Pleci stāv tikai krūškurs uz priekšu. Uz priekšu, uz priekšu, uz priekšu, uz priekšu. Malačī aiziet gurnī. 1, 2, 1, 2.
super. Atbrīvojamies. Un pa vienam. Viens. Ātrāk. Galvenais, atbrīvojamies. Un ar pauzi. Viens, divi, trīs, četri. Vēlreiz. Un ātri. Pam. Vēl vien. Un ātri. Leja. Mači, galvenais, labs noskaņojas un smaidam. Un viens, divi, trīs, četri, pieci, seši, septiņi, astoņi, ātri. Šupājam gurnus, atbrīvojamies, galvenais, labs noskaņojums, smaidam. Malači, laba kāja, palabi. Palabi, ejam. Galvenais, nejam amplitūdu lielu, ja? Mēģinām višķiņ samazināt amplitūdu un vairāk kustēties ar gurnu. Malači, kreisā pusi. Turamies vēl nedaudz, vēl 5 reizes. 4, 3, 2, 1. Par divi katrā pusi. Divi. Vēl. Un pēdējā reize pa vienam. Viens. Malači, tagad jūs esiet gatavi diskotēkai. Jūs varat kustēties skaisti. Un aiziet šupājam. Šupājam, atbrīvojamies. Vēl 5, vēl 4, vēl 3, 2, ejam zemāk. Sēžam zemāk, turam zemāk. Turam, mugura taisnā, pleci atpakaļ. Smaidam. Sēžam, turamies. Lejā. Elpojam, mugura taisnā. Skats uz priekšu, pleci atpakaļ. Iztaisnojamies šupa. Ļoti labi. Kājas kopā. Sākam soļot uz vietas. Laba, kreisa. Un divi soļi. Laba, un kreisa. Un pa vienam atkal. Laba, kreisa. Malači. Vēl nedaudz. Pēdējā. Viens, divi, trīs, četri. Un vēlreiz. Un vēl divas. Malači. Un pēdējā. Un ejam lēnām uz leju. Kājas taisnas, mugura taisna. Un aiziet. Viens, divi, trīs, augš. Vēlreiz. Augšā. Ielpa. Lejā. Augšā. Mugura taisnā. Lejā. Augšā. Kājas turam pēc iespējas taisnākas. Skats ir nedaudz vērsts uz priekšu. Vēl divas reizes un augšā izelpa. Izelpa. Augšā un uz otro pusi 5. Augšā. 4. Augšā. 3. Kāpēc es neelpoju? 2. Pēdējā. Malači. Un
un to pašu uz priekšu, lēnām uz leju, lēnām mugura augšē taisnē, lēnām uz leju, lēnām, ielpa, augšu. Un vēl trīs, vēl divas, pēdējā. Maleči, nopaļojam muguru sākot no galvas, ceļoties augšā, mugura taisnē, nopaļot, augšu. Nopaļot, augšā, vēl 5 reizes, augšā, maleči, vēl 3, augšā, 2, augšā, mugura taisnā, pēdējā reize, un otrādi mēs ejam lejat tais, augšā, nopaļot, lejat tais, augšā, nopaļot, ātramies, mums nav jāsteidzās, galvenais pildam pareiz. Un elpojam, neizmirsam elpot, augšā, pārstiepjām, augšā, super maleči, vēl nedaudz, augšā un vēl, paliekam lejā, stāvām, kājas saliet, turam, iztaisnojām, vēlreiz, lejā, stiepjām, augšā, taisnojām. Muguras ir taisnās, neizmirsam elpot, ielpa, izelpa, ielpa, maleči, izelpa, ielpa, izelpa, stop, un uz pieckalam, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, lejā stāvām, un lēniņām ceļamies augšā, ielpa, maleči, un augšā iztaisnojamies. Mēs turpinām. Mūsu galvenajā daļā vajadzīgi paklējiņi vai kaut ko miks. Jūs kamēr varat atpūsties nedaudz, padzert ūdeni. Galvenais atceramies, ka mums ir jāstāv uz kaut kā miksta, lai nesāp ceļu. Tā, lai apkārt nav kaut kāds bīstami priekšmet. Kaut kur blakus noliekam savu ūdeni. Uz apakšu domām nostājāmies. Vēders būs ievilgs, pleci tieši zem plecim ir ievilkuņi. Un ielpā ar izvēlu puseļam uz augšu augšā, pārmaņu lejā. Otra kāja un viena skats uz leju, galva mugurkaula turpinājums. Hop! Maleči, turam līdzi, elpojam augšā izvēlu. Vēl skats uz leju, vēders ievilgs, pleci brīvi. Jā. Rūtīm. Papēc uz leju. Vēl. Vēl. Ļoti labi. Ceļi un iegunis vienā taisnā līnijā, tieši perpendikulāri. Vēl. Vēl 8, 7. Skats uz leju, skats uz leju, muguras taisnas. 6. Elpojam. 5, vēders ievaks. 5. Turam muguru. 4, skats uz leju. Maleči, turamies. 3. 2, 2, 1, un pa 2, 1, 2, grīda, 1, 2, grīda, paralēli, grīdai, hop, 1, 2, augstāk, op, skats uz grīdu, šū, vēl, elpojam, ihihihihi, sākas, muguras taisnās, kura muguras, sasprindzinām vēdera presi. Sasprindzinām vētera presi. 5. Ļoti labi. Negāžamies uz rokām. Ja? Negāzies uz rokām. 4. Ļoti labi. Vēl. 3. Bišķi. Tas ar seju. Piepacāli roku. Kas man neopo? Piepacāli galvu. 2.
pēdējo reizi ar vienu kāju un ar otru un pam atpūta. Atpūta. Malači. Atpūta. Ups, reklāma pauze. Tad plēs atbrīvojam. Ejam tālāk, tagad strādājam tikai ar vienu kāju. Ceļam. Saņemas. Aiziet. Izaupām. Viena kāja. Hop. Atbrīvot plēsus. Skatus leju. Hop. Ja jūs varat viegli, var nestart rītu. Hop. Hop. Vēl. Nu, cik šodien darīsim? Šup. Gadījies esiet malači. Viņam vēl pārāk aktīvi. Hop. Ļoti labi. Otra diena taču. Hop. Pārāk aktīvi. Darīsim vols. Vols. Tā, super. Turam galvu bišķi. Devini. Malači, turam vēdru sasprindzināt. Septiņi. Turam vēdru necelt. Seši. Uz augšu bišķi turi lejā. Pieci. Malači, turas. Pieci. Pieci es izurezu. Četri. Trīs. Divi. Viens. Atputa. Atceramies, ar kuru kāju mēs taisiem. Tu darīsim ar otru kāju. Ihihihihihihi. Otra diena, līdz piekdienam vēl trīs dienas. Pēc pirmdienas otra diena ir nedaudz vieglāka. Jā. Protams. Ejam tālāk. Otra kāja. Op. Aiziet ar otru kāju. To pašu. Augšā. Mači, turam līdz galam. Augšā. Aiziet. Augšā. Izopā. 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 Malači. Tad darīsim ar otru kāju vairāk. Hop. 50. 49. 48. 47. 46. 45. Taisam. Es kameru varu pateikt. Taisam. Vēl. Aiziet, turam līdzi. Vēl. Bīši piepaceļam galvu. Vēl. Leju, bet nav. Seši. Pieci. Elpojam. Četri. Galva nedaudz trīs, augšu. Turās. Divi. Turās. Celis augšu. Viens. Atputa. Op, op, Malači. Op. Atputa. Atputa. Plēsa brīvi. Turamies. Turamies. Nedaudz zemāk. Pastiepjamies. Rokas bišķiņ vairāk uz priekšu. Malači, muguras taisnās. Iztaistojam vienu kāju. Vai mums būs vieta iztaistot vienu kāju? Ir, būs. Tuvāk kāju pie pleciem. Būs jāatceļ kāju augšu. Un ceļam, noežam uz leju. Paskaties, tā lai netraucētu vienu otram. Augšā, grīdā. Bišķi pabīdies. Augšā, grīdā. Izelpa tuvāk. Šuk. Bišķi pabīdies, jā. Šuk, kā tie man tuvāk. Skatāmies, lai nav bīstami priekšmeti sām. Sītam kaimiņus, jā. Tā ir konkurenti. Izelpa. Šeit un izelpa. Augšā. Izelpa un tagad. Taisni. Es nedarīšu. Saņemās. Es varu ar atpūsties. Un aiziet, nemetam kāju. Izelpa, mana izglītība atļauj vispār neko nedarīt. Jā. Izelpa. Puiši, saņemās. Galvenais turēt līdz galam. Pieci. Negāties uz priekšu. Jūļa, kur jūs piecelsies. Četri. Saņemās. Trīs. Divi. Turam kāju augšu. Op, turam. Turam, negāzies uz priekšu. Pieci. Turam priekšā. Četri. Turas. Trīs. Kur ir kājā? Kājas sāni saņemas. Stop, atputā. Vā. Malači. Pu. Pu. Sākas. Aiziet vēl nedaļā. Tā ir tikai otru dienu. Labi, ka tikai divas kājas. Aiziet. Taisnā. Pinokio. Saņemas. Aiziet. Un otrā. Kāja, tad neko nedarīt. Augšā, lejā. Augšā, lejā. Aleksandra, nemetam kāju uz leju. Gribu padzerti. Augšā, lejā. Augšā, lejā. Augšā, lejā. Malači un aiziet. Vēl, elpa. Fū, augšā. Plēci. Fū, augšā. Fū, augšā. Taisa, kāja. Kāja, taisa, kur? Sānis. Nav. Augšā, lejā. Vēl. Lejā. Ceļam. Lejā. Septiņi. Lejā. Seši. Lejā. Pleci brīvi. Pieci. Četri. Trīs.
Vēl nedaudz. Divi. Turam. Ap. Viens. Atbrīvam plecus. Turam, turam. Ūdens. 5, 4, 3. Divi. Hop, atmutam. Malači. Jūs varat sevi apsveikt, jūs izturēt vēl vienu piegājienu. Un tagad mēs bišķiņ pamocīsim rociņas. Malači. Vai ne, Aleksandra? Es domāju, ka mums nedaudz ir jāatpušās, ja? Mēs apsēžamies uz papēžiem, muguras ir taisnās, nedaudz pastiepjamies uz priekšu, tomēr mugurā arī bija slodze, nopaļojam lāpstiņas atpakaļ. Labi, tagad rokas atpakaļ krūtis uz priekšu, mēs sēžam, skatāmies uz priekšu. Nākamajie vingnējumi būs uz rokām un uz krūšu muskulatūru, ja? Līdz ar to saņēmamies, būs arī nedaudz grūti, bet jūs izturēsiet. Jūs esiet gatavi? Jā! Izpurinam rokas. Noliekam rokas balstā pret grīdu. Kājas jūs varat likt gan uz ceļiem, bet tādā ziņā, ka jums ir sasprindzināta sēžas muskulatūra. Jūs nedrīkst stāvēt ar ieliektu muguru. Mugura ir jābūt taisnē, lāpstiņas savilktas kopā, skats uz leju. Bet, ja jūs gribat nelielu, nedaudz lielāku slodzi, tad jūs paceļaties uz augšu. Mēs gribam lielāku slodzi! Gribam! Lēnām uz leju līdz galam. Viens, divi, viens, divi, viens, divi. Sastrinām vēdera muskulatūru. Vēl izalpā. Viens. Turam vēderu. Un četri. Un trīs. Paika, un divi. Un jūs brīvi. Un viens. Hop, iesim uz darbu. Un turam. Turam. Vēl stāc uz grīdu. Turam. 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 Augšā un pa divi. Viens, divi, trīs, četri. Viens, divi, trīs, četri. Augšā mums ir izalpā. Un viens, divi, trīs, četri. Vēl divas reizes turam mugurās. Pēdējā. Malači. Un mēs izturējam pirmo piegājienu. Sāprīvam rokas. Izpurinām. Malači. Pārstiepjamies uz priekšu lāpstiņas nopaļots atpakaļ. Un otrādi atpakaļ rokas. Mugura taisnā, mugura taisnā, taisnā. Sēžam taisni, skats uz priekšu. Vai jūs esiet gatavi otrs piegājiens? Jū! Ja? Malači, rokas ir priekšā, skats uz priekšu, mēs ejam lejā. Augšā. Un augšā mēs atgriežamies. Vienkārši ejam vēlreiz gar grīdu, skats ir uz priekšu, mēģinām pieskarties pie grīdas un pildam vingrinājumu ļoti lēni. Lejā. Un augšā. Un vēl piecas reizes. Lēnām. Un augšā. Super, vēl piecas reizes. Četri. Atbrīvojam plecus. Augšā. Trīs. Augšā. Divi. Augšā. Un pēdējā reize. Augšā. Ko mēs mainām? Mēs ejam atpakaļ arī ar vilni. Lejā. Un uz priekšu vilnis. Un atpakaļ vilnis. Kas tas? Kas ap... Un uz priekšu. Kas par gulišanu? Vēl divas reizes saņemās. Strādējam, strādējam. Pus, pus. Un pasēžam, atbrīvojamies nedaudz. Strādējam, strādējam. Mīši tā atpūtā. Mums ir atpūtā, pagapā. Izpurinam rokas uz priekšu. Pastiepjamies. Paika divas minūtes un jūs brīvi. Ļoti labi. Viss, viss, divas minūtes un viss. Ko, neizturēsim? Izturēsim. Jā, jā. Saņemās? Stiepsimies. Varbūt jau sāks uzstiepties. Vēl vienu piegājienu un tad pastiepjamies. Jā. Labi, Aleksandra. Aleksandra vēl gribas. Turam. Jā, un aiziet. Lejā lēnām. Augšā lēnām. Lejā lēnām. Augšā lēnām. Pēdējā reize. Vēders ievalks. Stāvam, stāvam, lāpstiņas kopā, paceļamies augšā, stāvam. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, atpūšamies, malači. Apatā, apatā. Un stiepjamies.
rokas priekšā. Lāpsties kopā. Pleci brīvi, beidzat savu pēcpjālu. Sēžas muskulatūra ir uz papēžiem. Mēģinām ar padu sastiepties tuvāk grīdi. Skats uz leju. Mēs ejam uz priekšu, ar gurniem mēs stiepjamies uz leju, lāpstiņas kopā, pleci uz leju, skats uz priekšu. Un mēs atgriežamies atpakaļ, rokas priekšā, gurni nedaudz pa labi. Malači. Un atkal uz otro pusi, nedaudz pa kreisi, bet pleci uz leju. Pleci brīvi. Malači, elpojam. Gurni ir uz papēžiem, bet rokas ir uz vienu pusi, un mēs noliecamies uz priekšu. Paldies! Malači!